Jā. Ar Santu, Loginu un Tomu Vitenbergu satiekamies Rīgā darba dienas pusdienas laikā, jo tagad abu darba dzīve ir Rīgas pilsētā. Pirms gandrīz 7 gadiem, kad viņi iepazinās, abu dzīvesvieta bija Jelgava. Tomam tobrīd bija 17 gadus, Santai 27, un viņus kopā saveda organizācija Mentor Latvija. Līdz šim iepazīšanās pasākumam mēs viens otru nepazinām. Es atceros ļoti labi to brīdi, kad iepazīšanās pasākumā es saņēmu mapīti, un tajā bija arī Toma anketa, kurā viņš raksta, ka viņš mentoru gribētu vīrieti, kuram patīk mašīnas. Un beigās viņš saņēma mani, ka mašīnas galīgi nav sirds lieta. Nē, es bijis perfektais, bet nu, salīdzinoši, es domāju, savā ziņā visi to, ko jebkurā gadījumā jaunieši ir darījuši, es arī esmu darījis, bet salīdzinoši es biju nu, tāds adekvāts, kā saka, savos gados. Savulaik vēl nepilngadīgajam puisim Santa ierādīja praktiskās dzīves iemaņas. Atbalstīja arī emocionāli, vienkārši uzklausot. Toms, kurš dzīvojas gan audžu ģimenēs, gan institūcijās, saka, parādīja, kā dzīvot pareizāk. Viņa ir gan palīdzējusi man darbu atrast, gan palīdzēja ēnu dienās tikt Jelgavā uz krausmašīnu apskati, kas bija ļoti interesanti. Tad mēs paši arī divatā esam visur, kur braukājuši, gan uz Siguldu, gan vienkārši aizgājuši paēst, pastaigāties. Tā kā pēc, nu, diezko daudz mēs laiku esam pavadījuši kopā. Šo 7 gadu laikā man ir bijusi iespēja vērot, kā Toms pieaug. Ir bijusi iespēja redzēt, kā viņš satiek Diānu un varbūt negluži konkrēti nu, to notikumu, bet nu, ka viņam ir draudzene Diāna, un tagad ja viņš ir kļūst arī par tēti divām jaukām meitiņām. Tā kā, nu, jā, izaugsmē, personības izaugsme noteikti ir bijusi šajā laikā. Santa nenoliedz, ka ir bijis arī emocionāli grūti, īpaši sākumā, kad tikusi iemesta citējot viņu citā realitātē. Mentor Latvija ir starp tām organizācijām, kas strādā ar riskam pakļautiem jauniešiem un kura saņem šogad labdarības maratonā dod 5 daļu saziedotās naudas. Mentor Latvija piedāvā atbalsta programmu vesela gada garumā, turklāt tā strādā tikai pateicoties labdaru ziedojumiem. Pieaugušie saviem jauniešiem palīdz brīvprātīgā kārtā un atbalstu var saņemt gandrīz visā Latvijā. Šīs programmas mērķa auditorija ir tādi jaunieši kā Toms. Jaunieši no sociālā riska grupām tādi, kuriem pietrūks ģimenes atbalsta. Individuālu atbalstu var saņemt sistēmas bērni un 12 līdz 21 gadu veci jaunieši, kas bērnībā nav iepazinuši ģimenes sadzīvi un rūpes. Savā 13 gadu darba pieredzē Mentor Latvija darbinieki secinājuši, ka lielākā problēma ir pieaugušo uzmanības trūkums un sadrumstalotā valsts atbalsta sistēma. Reizēm tas, ka atbalsts sniedz pārāk īsu mirkli. Galvenais mentora uzdevums ir būt sasniedzamam, kad vajag, tāpēc arī katri 5 eiro dot 5 laikā kādam noteikti palīdzēs. Par 5 eiro var izdarīt ļoti daudz. Mentors ar jaunieti var aiziet paēst kopā. Un paēst tā ir tā daļa no šīs mentora par komunikācijas, bet patiesībā pats galvenais ir tas, ka šis mentors ar jaunieti atrodas drošā siltā vietā, kur viņi var izrunāt jauniešu vajadzības. Un katra 5 eiro ir tā vērti, lai palīdzētu jaunietim. Tikmēr Toma un Santas draudzība turpinās, un visbiežāk tieši Toms ir tas, kurš piezvana un uzaicina ciemos. Jo, kā pats saka, 7 gadi ir ilgs laiks, un viņam ļoti negribētos, lai mentori un viņš aiziet katrs uz savu pusi. Vita Anstrete, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.